Re, viss ēters ir te! Darīsim visu, lai māsa varētu atgriezties, tā saka pat labam Afganistānā dzīvojošās Sandras Muhamedes māsu un brālis, kuri pēc daudziem gadiem atkal ir sazinājušies ar savu tuvo cilvēku. Jau pirms vairākām dienām stāstījām par Sandru, kuri pēc konfliktu plosītajā Afganistānā pavadītajiem 30 gadiem vēlas atgriezties Latvijā, jo baidās par savu dzīvību Taliban režīmā. Vairāk stāstīna Strāstiņa. Ivetu Redbergu un Raimondu Bindemani satiekam dienas vidū mājās. Iveta, kur jau daudzus gadus strādā Vācijā, laimīgā kārtā pat laban ir atvaļinājumā Latvijā un jāpavisam drīz plāno atgriezties pavisam. Viņi viens otram ir tuvāk nekā ģimenē vecākā māsa Sandra, kur jau 30 gadu dzīvo Afganistānā. Tur pārcēlās pēc tam, kad Rīgā iepazinās ar savu nākamo vīru, afgāni. Tur bija agrāk milicijas skola, tur viena afgāņa bija, tikai afgāņa. Jā. Un 4 gadu viņš mācījās, iepazinās diskotēkā un drīz vien aprecējās pagadību. Te bērni dzīvo, te kāzas arī te bija. Un Sandra aizbrauca līdzi savam Sabīram. Mums bija šoks, mēs gribējām, lai viņu paliek Latvijā, bet lieta tāda bija, ka viņš mācījās Padomju Savienības laikā pa valsts naudu. Un viņam pēc noteikumiem bija jāizmācās, un tad jābrauc Afganistānā atstrādāt tā nauda, jāatdod ir. Un tā kā viņa aizbrauca, viņa domāja pēc tam, ka atdos to naudu, atbrauks atpakaļ. Bet, palika tur. Sandra vienu reizi vēl 90. Gados atbraukusi uz Latviju paciemoties un tad devusies atpakaļ uz Afganistānu. Iveta vēl braukusi viņu pavadīt uz Termēzu Uzbekistānā, kur Sabīrs atbraucis pretī sievai ar tanku. Tas vien ilustrējas, cik sarežģīta un bīstama situācija ir Afganistānā. Ziniet, ja godīgi, es biju nolaidis rokas, un es domāju, ka tur nav dzīvi. Kontakti ar Sandru jau 8 gadus tuviniekiem bija pārtrūkuši. Sandra vairs nebija sazvanāma. Bet tagad, kad viņa vērsusies pie valsts iestādēm, atkal telefona numurs ir uzzināts un vienam otru ir iespējams ieraudzīt video zvanā. Sandra? Čau! Čau! Šoreiz saruna ir par to, kā Sandrai atgriezties Latvijā. Tad tu baidies griezties pēc kāda dokumenta, ja? Tev maznot, grib uztaisīt saviem bērniem un sievai, gribam pasi. Nevaru saprast, vai es varēšu izņemt, nevarēšu, tāpēc, ka es nevaru ārā iziet. Ārā tu vari iziet, ja tu uzvelc to parāņu. Pēc 30 gadiem Afganistānā Sandra grib atpakaļ uz Latviju, jo baidās par savu un ģimenes dzīvību Taliban pārņemtajā Afganistānā. Vīrs Sabīrs ir mūžībā, un tagad viņa dzīvo pie bērniem Afganistānas ziemeļpilsētā Mazari Šerīfā. Taču Sandras rīcībā ir tikai PSRS laikos izdota dzimšanas apliecība, PSRS pasa ir sadegusi, jaunās Latvijas dokumenta nav un Afganistānas arī ne. Līdz ar to atgriešanās ir sarežģīta, bet Sandra pat labam ir saziņā ar ārlietu ministriju par iespējām atkal nokļūt Latvijā. Mēs ļoti gribam palīdzēt viņai. Jā, lai viņa atbrauc ar bērniem. Viņai jābūt. Viņai jābūt Latvijā. Te mēs pēc tam jau problēmas risināsim. Pietiekam smagu dzīvi tur ir pavadījusi viņu. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.